Drāma sākās pagājušā nedēļa. Iekoda viņai dibenā. Tad, protams, uzrādās policija, ka mednieks var šaut sacensībās pa buņģām. Protokoliņš taisam statistiku. Tad tev var nākt iekšā istabā un revidēt tavu leduskapu. Kur ir mans pipar gāzes baloniņš? Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Čau garā! Īsāk sakot, cilvēki uztaisa problēmu nenokā, un tad viņi nesaprot, no Kāpēc? Kurienes ir radusies problēma un kā viņi tagad atrisināt. Un neviens neko nesaprot. Tieši tāpēc ir 208. epizode, vai ne? Un jūs zināt, ja, ka pilnmēnesis ja, bija, nu, praktiski tagad viņš tur tāds jau iet uz otru galu, bet es domāju, ka tas Vakar viss ir ļoti. Tikko, pirmdien. Nu jā, nu un šitā nedēļa, kad mēs ierakstam šo podcastu, mēs ierakstam otru dienā, bet šī te nedēļa, redzēsim, kā tā nedēļa beigsies, ar ko tā beigsies, jo drāma sākās pagājušā nedēļa, turpinās šonedēļ. Viena lieta ir sākusi pozitīvā virzienā kustēties, un ja tas tā turpināsies, tad būs arī risinājumi. Nu, ne uzreiz un uz sitienu, bet, nu, ilgtermiņā varētu būt risinājumi. Tas ir pa vilku jautājumu. Tad es mēģināju atrisināt vēl vienu problēmu par ieroču aprits likumu un to dramatisko idiotismu, ka izrādās mednieki nedrīkst piedalīties šaušanas sporta sacensībās, bet drīkst piedalīties šaušanas sacensībās. Es tur šodien Saimā biju, un šonedēļ visi gan Latma, gan LMS iescīnīties pret valsts meža dienestā vēlmi pārņemt principā policijas funkcijas. Stāsti, kas notika šodien, tad vakardien, šodien no rīta tu biji valdības mājā. Saimas aizsardzības, jā, es biju komisija aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā, neatceros, kā viņi sauc. Pilnā nosaukuma. Nu, tur bija deputāti un problēma tāda, nu, ne problēma, ka tur ir kaut kas par digitalizāciju vai kaut kas ir tiek virzīti grozījumi ieroču aprits likumā. Steidzamā kārtā. Nē, nē, tas nav tas, tas ir cits tas ir kaut cits? Kas. Un tas tiek virzīts steidzamā kārtā, un tad līdz ar to bija iespēja pamēģināt ar kādu no deputātiem ielikt grozījumus. Nu, un tad es nolēmu, ka ir pienācis laiks izbeigt šito te vaiprātīgo akstīšanos, ka pēkšņi mednieks nevar piedalīties šaušanas sporta sacensībās. Tev vajag ierakstīt ieroču glabāšanas atļaujā sportam un medībām. Nepietiek pēkšņi, pēkšņi vairs nepietiek medībām. Un tad papildināt bija doma, ka kā mednieki var savu medību šaujumu ieroci piedalīties medībās, treniņu šaušanā, šaušanas sacensībās un šaušanas sporta sacensībās. Nu, pirmajā piegājienā tu akceptēji, nebija jautājumu, tad, protams, uzradās policija ar savu fenomenālo skaidrojumu, ko nesaprot neviens, ko pat pati policija īsti nevarēja paskaidrot tā, lai kāds saprast. Man liekas, viņi saprot, bet nesaprot neviens, kāda ir starpības starp šaušanas sacensībām un šaušanas sporta sacensībām. Un šodien bija arī Dainis Upelnieks, kas pārstāvēja Latvijas šaušanas federāciju. Un kurš izskaidroja, ka tas ierocis ir viens un tas pats, un ka nevajag atsevišķi pielikt klāt kaut kādu bezjēdzīgu lietojumu, ka viņš ir sācis kā mednieks, un kā mednieks ar medību savu šaujam ieroci ir aizkūlies līdz olimpiādai, kurā pārstāvējis ir Latvija. Tik un tā, nē, nu, policijas pārstāv Kangro kundze mēģināja paskaidrot, ka viņai vajag atzinumu no tās šaušana, nē, no sporta federāciju komitejas vai kaut kas tam līdzīgs, es tagad bišķiņ jāk, padomas, jā. Federācija padoma, jā. Jā, lai pateiktu, kāda ir atšķirība starp
sacensībām un šaušanu, ne, un sporta sacensībām. Un neviens nesaprot, es saku, bet nu jūs esat tās, nu tas ir tik šausmīgi samocīti. Ko tas dod un... vispār? Prekš kam? Es nezinu. Es nezinu, prekš kam, es nezinu, kā tas ir pēkšņi sanācis, ka mēs zinām vēsturiski, ka mednieks var piedalīties ar savu medību šaujumu ierocis medībās un šaut sacensībās. Un pēkšņi ir sanācis tā, ka mednieks var piedalīties tikai medībās un nedrīkst šaut šaušanas sporta sacensībās. Es nezinu, es jums nevaru izskaidrot to vaiprātu, to vaiprātu, kas kādā veidā policija pēkšņi ir sākusi šito normu interpretēt. Tas ir kaut kāds, es nebaidos tā vārda, kaut kāds idiotisma kalngals augstākā mērā, kuram nav ne loģiska paskaidrojuma, ne izskaidrojuma, neviens vēlreiz, es saku, neviens nesaprot, pat attiecīgā sporta federācija šaušanas, Latvijas šaušanas federācija nesaprot, ko viņi tur ir izgudrojuši. Tā kā policija izsniedz pati dokumentus, un pēc tam viņi pasaka, ka viņi nevis, es to pat nevaru izskaidrot, man nav, manā alegorijas, nav analoģijas, vispār nav prātā. Ne, viņi kaut kā grib, bet laikam, beigās, nodalīt viens, sportu, no viens no... sportu no... Jā, bet beigās viens no tur juridiskā departamentu vai, es nezinu, no iekšlietu ministrijas vai kas, es neatceros, kas tas bija pa kungu, mēģināja izskaidrot, runāja, un beigās sanāca tā, kā Dainis Upelnieks teica, tad sanāk tā, ka mednieks var šaut sacensībās pa buņģām mežā, bet nedrīkst piedalīties stingri kontrolētā šaušanas sporta sacensībās. Un jūs uztraucaties visi par kaut kādu drošību, jo tas, kas mēģināja izskaidrot, tas kungs, viņš tur visu laiku uzsvēra no drošības aspekta, no drošības aspekta. Bet nu kas tad ir drošāk? Piedalīties šaušanas sporta sacensībās ir drošāk. Es nevaru, man ir... Kā viņi, kas tad ir, kāda atšķirība? Man ir smadzenes salikušas, jūs saprot? Šau garām jaktei būt. Vienas stulbums, godīgi sakot. Nu, draugi mīļie, ja es jums pateikšu to, nu. kad kaut kādas personas, kas strādā valsts iestādē un pārstāv valsti, un viņiem ir jāstrādā saviedrības labā, kad šīs personas izgudro kaut kādu šitādu suņa murgus, kas agrāk strādāja un viss bija normāli un nevajadzēja nekādus atzinumus un rakstīt kaut kādus papildus vārdus ieroču atļaujā, kad šie cilvēki sāk šitā te interpretēt normas un uzliek cilvēkiem papildus saistības, tad cilvēki par valsti sāk domāt slikti, tāpēc, ka tā ir konkrētu funkcionāru atbildība. Nu, es tagad reāli varu pateikt, ka šīs te normas dēļ man ir sajūta, ka nu, viss ir pilnīgākie. Valdība neko nesaprot, nevar pieņemt lēmumus un atlaist saimu saucās apmēram. Nu, tas ir sarkasms no Lindas puses, protams, ja? Bet jebkurā gadījumā... Protams, tas ir sarkasms. Protams, nu, Linda, tas man ir sarkasms. Tas mums ir jāpasaka. Tas mums ir jāpasaka, citādi šito te tev izgriezīs ārā un pie lietas piešūs, redzēs. Nebūs tā kā man te ar tādiem maigiem zaķīšiem saruni. Tas ir normāli. Nē. Būs jāatskaitā. Bet principā cienītais Bergmaņa kungs, kurš iesniedz šo priekšlikumu atsauca, nav vairs priekšlikumu, tāpēc, ka izdomāju, ka tas ir jārisina problēmas nevis sintētiski, bet sistemātiski. Un Kangro kundze solīja, ka būs tagad top kaut kādi jauni grozījumi saistībā ar kaut kādu citu digitalizāciju, un tad mēģinās šo grozījumu ietveros ielikt šitos grozījumus, jo viņiem vajag atbildi no tās sporta padomas, lai gan tur bija izglītības ministrijas pārstāvis un mēģināja paskaidrot, ka par katru sacensību organizēšanu ir atbildīga konkrētā federācija, tātad Latvijas šaušanas federācija. Un īsāk sakot, no apņemšanās bija tāda, ka ja nenotiks nekāda kustība, tad aizsardzības komisija virzīs pati savu likuma projektu, lai šo te sakārtotu. Bet, nu, es teicu, bet saprotiet, cilvēki mīļie, tagad
es labi neteicu, ka tāpēc, ka ir pilnmēnesis, bet es nodomāju, reāli nodomāju, ka tagad pilnmēnesis iedvesmotu policiju, tagad sāks braukāt pa federāciju šaušanas vai sportinga federācijas rīkotajiem mačiem un sāks pārbaudīt dokumentus un atklāsies, ka 95% mednieku, tīpaši, piemēram, tā mednieku līga, kas bija, tur viss bija pēc šaušanas sporta sacensību nolikuma, principā. Nu, un tad apsties, ak, Dievs, jums ir atļaujā rakstīts medību ierocis, nevis sporta un medību ierocis. Protokoliņš taisam statistiku. Ideāli vienkārši. Vienkārši. Tas ir tāds stūmums, iedomājies. Tas viens un tas pats dzelzis. Kāda tev Klaus, draugi, bet man ir ideja. Varbūt, ka šo te vajag risināt caur valodniecības komisiju. Jo, ja mēs paskatāmies šaušanas sacensības, tas ir visas šaušanas sacensības. Šaušanas sporta sacensības ir kāds sīkāks šo sacensību veids. Nu, un ja mums medniekiem ir atļauts piedalīties šaušanas sacensībās... Es jau sacensībās, to arī viņiem teicu, jā. Viss. Tas jautājums ir latviešu valodas zināšanās, nevis kādā citās zināšanās. Nu, ja es jau viņiem teicu, ka, jo tas jurists mēģināja runāt par to, ka tās normas ir jāinterpretē gramatiski. Es saku gramatiski, lingvistiski un semantiski. Šaušanas sacensības, kā jēdziens, ir plašāks nekā šaušanas sporta sacensības, un tas jēdziens sevi iekļauj to, ka tur var būt sportā, nezinu, nesportā, masāžas sacensības, da jebkas tur var būt iekšā. Bet nē, viņi paņēmuši un ir apgriezuši to otrādāk. Nu, nevis ne, tā kā uztaisīšu mednieks, tāpēc ka nokārtojas. Nu, tieši tā, uztaisīs sportu pa primāru. Un visu mēs, nezinu, īsāk sakot, mēs te 15 minūtes gandrīz nepilnas, ne mazāk, esam novāvuļojuši. Mums ir 208. epizode. Mēs šodien eksperimentālā kārtā mēģinām ierakstīt šo epizodi podcastle.ai, jaunā lietotne, ko mēs ar Oskaru ieraudzījām tad, kad taisījām šito, te runājām ar to izdzīvotāju. Un šodien mūsu epizodi atbalsta. Uzmin, kas šodienas epizodu atbalsta? Šodienas? Medību saimniecības attīstības fonds, droši vien. Nē, beidzies. Es domāju, ka outdoor eksperts. Ko? Outdoor eksperts atbalsta. Indu, zini, kas mums atbalsta. Outdoor eksperts atbalsta, jā, šodien. Jā, būs balviņas. Es tikai nevaru izdomāt, Jā, es nesaprotu, kurējās balviņas mums ir. Mums tagad ir vienkārši absolūti krūtākais, kas varbūt šajā sezonā ir trīs paks, trīs svilpes. Atsevišķi tas maksā, man liekas, 80 eiro, bet šādā iepakojumā tas maksā 60 eiro. Trīs dažādas svilpes. Tad šitā te pa 20 ir viena no vispopulārākām, un tad viena ir jēru piesaukšana, kas ir uz lielajiem plēsējiem. Es nezinu, kuru... Oskar, kuru viņi dos balvā? Tu var iedomāties? Jā. Zin, kā izdarām tādu triku, ja? Kā mums ir izvēles iespēja, vai ir uztaisīts tā kā loterē 1, 2, 3, un tad tas cilvēks, nu, viņš lai pats izvēlās, ne? Nu, jā, tie jau skaidrs, ko izvēlēsies. izvēlēsies šo te. Nē, nu, saprotiesi, ir jau vēl viena lieta no otras puses skaries. Ir jau mednieki, ja kuriem jau ir kaut kādas svilpes, ja, nu, viņam paškam to otru svilpu, ja, bet viņam tieši būtu tā kā gribējies varbūt tās Nordic 3 pak, jo tur ir iekšā Nordic Crawl laikam iekšā. Nē, ir, Nordic 3 pakā, tas ir mazo plēsē medībām, labs medībām. Te iekšā ir neredz tagad to. Mini predators. Jā. Būtna kliedziens un lapsu riesta un lapsu riestas vēl. Patiesībā. Lai iet šitā. Pa ilgiem laikiem vajag foršā labā balva 60 eiro vērtībā tieši lapsu medībām tagad visām iespējamiem dzīves veidiem līdz pavasarim, kad beigsies cels, varēsiet šos te izmantot. Es vienu lapsu jau nomedīju, tikai nepaspēju svilps izmantot. Ā, es pat vienu sāku saukt un man nāca lapsa, bet es viņu nočakarēju, tāpēc, ka viņi ieraudzīja man ātrāk, nekā es ieraudzīju to lapsu. Nu, jā. Sēž, svilps, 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 svilps,
sajūtos nosalusi, domāju, jo es tad uz tad pakalniņu tā kā sēdēju krūmos, piecelšos, un es kā pieceļos tā lapsa 100 metri, nāk, apstājās, apsēžās, paskatās, pagriežās un aizskrien projām. Nu, jā. Tā viņa man piečakarē. Ā, lūk, tas arī bet, process arī notiek, jā. Bet tā kā mēs esam šodien virtuālā vidē, tāpēc, ka kaut kas Oskaram apslimis bija, un mēs beigās nolēmām, ka runāsim virtuāli, nekā tiksimies, ja ieročos, kā bija doma šodien tikties uz dīvāniņu parunāties, bet nu labi, šitā ārgārts. Jā, tādēļ ir kāds ir jautājums, Oskar. Kāds ir jautājums, kas ir jādara? Ja jūs vēlaties balvā iegūt šādu fenomenālu komplektu, Nordic 3 paks ar trim svilpēm no Outdoor Experts, jums ir kaut kas jāieraksta komentārā. Jā, kas jums ir jāieraksta komentārā? Komentārā ieraksta. Noskatieties epizodu. Jā, tikai noskatieties epizodu. Un otrkārt būtu baigi foršies komentārā ierakstīt, kā konkrēti jūs medijat lapsa ziemas periodā. Jā. Un vai medijat? Un kāpēc nemedijat? Kādas metodes jūs izmantojat lapsa medībās? Varat nedaudz padalīties ar mums. Jā. Vai nu tur viens lazdo, vien izmanto tādu svilpu ar piesaukšanu vai vēl kaut ko. Jā, vien vienkārši gaidu pie barotavas. Tā kā ierakstiet, kā jums veicās, vai esat atklājuši un kādā veidā un kāda ir tā metoda, kā jūs to rakstat. Jā. Un tad vienam nu mēs paskatīsimies, jā, kas būs tā forša aprakstījis. Un ja vēl kāds stāsts būs līdzi, mēs vērtēsim fēni, jo nu, tā balva šodien ir diezgan fēni, man liekas, Outdoor Experts. Tā kā. Jā, izlēmsim. Outdoor Experts piedāvā barības un darvas un visvisādas svilpes un suņu šampūnus un visu kaut ko. Ieiet mājaslapā Outdoor Experts, pastieties, atradīsiet principā gandrīz svilpi, ap kurai dzīves situācijai izņemot bebru piesaukšanai. Principā jā. Jā, ir dažādi zīmoli, viss, kas ir interesants, tā kā outdoorexperts.lv, uz priekšu, tur viss, ko var iegādāties. Nu, tālūk. Laikas, tās pašas laikas, ko mēs labi zinām, kas ir kā skrien un zen. Ir dažas lietas, ko nevajadzētu sabojāt, tas ir novārīt un turēt gaisā, kad viņš apdeg. Jūs koriģējat savu trāpījumu uz augšu uz leju. Noslēgums rezumējums būs svētrenē. Ir gadījumi, jā. Mums ar Oskaru bija kopīgs piedzīvojums kādas dienas atpakaļ. Brīvdienās. Brīvdienās, jā. Jā, es bildes redzēju. Tas bija teamwork. Ilgi gaidīts brīdis. Oskars man gadiem solīja braukt ciemos uz mūsu medību klubu medībās. Beidzot, viņš atbrauca. Urrā! Forši! Man patika. Vai ne? Jū, riktīgi labi. Nu, lūk, un vienmēr sakot, Diāna mums ar Oskaru bija vēlīga. Un vietējo rukšu populāciju mēs tā smuki paritinājām. Kā jums bars nāca kopā atsevišķi? Principā mēs nosedzām, iedomājies, gandrīz kilometru divatā, ja? Nu, vienvārds sakot, kā jau Oskars teica, mēs sedzām gandrīz kilometru lielu lauku, meža malu, zem sniega bija kukurūza, uz kuru tās cūkas bija pieredušas nākt. Nostājāmies uz pārējām, nu, un tad starp mani un Oskaru izskrēja tādā foršās riksītī trīs cūkas. Nu, tad, kad šāviens bija drošs. Cik tālu no jums? Nu, teiksim, tajā brīdī, kad es raidīju šāvienu pirmo, tad līdz tai pirmai cūkai bija, nu, kādi metri 60. Varbūt drusīt vairāk, varbūt drusīt mazāk kāds metrs. Ā, tev tad bija tuvu. Tev bija tuvu. Nu, indulim vispār mūtē ieskrēja gandrīz, vai saprot? Nu, jā. Un, vienkārši uz līniju. Vienkārši man bija jāgaida, kamēr ir drošs šāviens, kamēr, kā saka, šķērsoja cūkas mednieku līniju, pēc tam tur šoseja fonā. Un kamēr varēja šaut tā, ka, nu,
ja nu kas tad lodi apstājās mežiņā aiz cūkām, un pirmais šāviens pirmā cūka vir zemi, otrais šāviens, nu tā kā misējās mazliet, un Ruksis dabūja kārtīgu uzrāvienu, nu trešais šāviens, trešā cūka nokrita. Un tad es ātri pārlādēju, es domāju, vajadzētu noķert līdz mežam vēl to otro, kas aizmuka. Un tad es atcerējos, ka ierocī bija tikai trīs patronas. Un līdz ar to Ruksis pazuda mežiņā. Un vēl pēc brīža... Nu, ko tad Oskars, kurā mirklī pieslēdzās? Nu, tūlīt. Vēl pēc kāda brīža rācijā ziņoja, ka viens no suņiem iet kopā ar cūku pēc visas priežot. Un tad Oskaram, acīm redzot, jau stipri tuvāk nekā man parādījās vēl viens Ruksis ar suni astē. Ja tā. Un beidzot suns to Ruksi uz lauka panāca, iekoda viņai dibenā. Pats no tā visa tā kā sabramzējās un cūka tajā brīdī tādu atkal uzrāvienu. Un Oskaram bija iespēja raidīt nu, diezgan tālu, jāteic, kādi metri gandrīz 160 šāvienu. Un Rukša gaitas beidzās. Jā, tā nu mums tur sanāca. Īstenībā bija arī tieši tas pats stāsts, jo tā cūciņa izlidoja ārā diezgan tūk, kaut kādu metri 30 no manīm. Jā, bet arī, nu tā kā uz līnijas un suns ļoti tūvu. Nu ļoti tūvu, es domāju, es tik velku, es domāju, nē. Nevar. Sunīts ir šaut, nešauts. Jau, nu tie kā skatos, viņi jau visi jau iet jau projām, tur tā tieši tāda žmauga bija. Un induļu tornis tur tieši stāvē. Viņi tieši, nu, tieši uz to spicītu, uz to tornu arī mauc. Un es vaigi smieklīgi iztījās, jā, nu, kad tas suns tā kā, viņš tā kā, hop, iekod viņai pakaļ, un tā samulsa pats, gandrīz tā kā atsēdās, un tāds upus, bet tā drība. Un skrien prom, viņš tā kā atpalika, nesaprata, zin, bez mazai, ko viņš tur ir izdarījis. Un tad bija tieši ļoti forša liela distance. Jā, raidīšu āvien, bija veiksmīgi, turpat grāvītī 10 metrus arī gulēja. Tā kā, jā, un tam mums tā ar Induli, wow, Induli vispār, Indulim dupletiņš, jā, dupletiņš, vispār, super, jā, tas bija varēs. Pagājušās sezonas noslēguma arī bija duplets, un šī sezonā atkal ir duplets. Eka tā vidējā aizmuka, tas gan tāds kreņķis bišķīt jātrenējās šaut. Jā, bet nu forši būtu trīnieciņš, tripleks būtu, trip. Vispār tie pārējie veči tur. Tavi kolēģi tur no skaudības vienkārši uzsprāktu. Nu, tu zini, man jau pirms medībā mūsu klubu vadītājs teica, nu, klausies, tu gandrīz katrās medībās kaut ko tur dari tādu un skujies zaru dabu, un viņš teica, nu, davai šodien nešauj. Tad ar vēl viena kolēģi jokojām, nu, mums kaut kā tā sanāk, ka mēs samainamies, viņam ir medības suns, ar ko viņš gribiet kopā dzīt, un tajā brīdī, kā mēs samainamies, nu, tā man sanāk šaut, un Bet interesanti, ka šajās konkrētajās medībās arī tas mans kluba biedrs arī nomedīja Ruksi, un kopā tādī mastā mēs 5 cūkas dabūjām. Jā, bija forši. Varēja pat vēl vairāk būt, es domāju, tur tā, jā, 6 būtu bijušas, viens masts un sveiki. Tā kā baigi forši. Jā, nu ļoti feini. Diāna mums bija vēlīga. Mm-hmm. Toties otrā mastā Super. Mums bija gara iešana. Bija piesnieguši avanāju, un tur tā teikt, arī medījamo zvēru iekšā nebija. Bija divi brieži, bet kur bija nemedījami, un tie arī aizgāja caur dzinējiem atpakaļ. Tā kā. Jā, divi jauni bulāni bija. Viens dzinējs pat nobildēja, viņš arī... nofotografēja tos bulīšus. Kā tev gāja? Man šausmīgi jautri gāja vārda patiešām pārnestā nozīmē. Man... Izskrējumi. Es biju Kalsnavā tajās mācību medībās, kas ir Latvijas meža fakultātes, jaunais nosaukums universitātei, lauksaimniecības un tad meža fakultātei. Viņam tās mācību medības tur ir un man izskrēja briežu bars raidīju šāvienus. Šodien aizbraucu uz ja ieročiem pašaut pa cūciņu. Tāpēc, ka teļš nokrita viss kārtībā, bet tā sajūta, kad es to krustu lieku kustībā lidojošam briedim virsū, man nepatika. Tādēļ šodien aizbraucu pašaut uz CIA ieročiem, pašau paskatījos,
tik slikti nebija, kā man likās, ka būs. Kaut kādas iemaņas jau ir saglabājušās, bet vajag treniņus. Jo tā kā es reāli visu laiku pat cūciņu reiz nedēļā veselu ziemu trenējos, tad tā sajūta bija absolūti fantastiska. Uzliets ir. Tagad es kā lieku tā kakls galvā, viss kaut kur riķi apkārt un īsti tu nevar trāpīt. Un tad otrā dienā es biju, sestdienā es biju citur medībās un uzlikām eksperimentālā kārtā vietējiem sunim superīgākā, fantastiskākā laiciņa Zāra vārdā. Uzlika viņai hantloku, tāpēc, ka viņa kaut kur mēdz aizskriet, pazust un nevar atrast un vēl kaut kas. Un izrādās, ka pēc pirmā masta viņa cītīgi iet ar sašautu briedi kopā ar otru suni. Nu, un pēc hantloka mēs viņus atradām 3,5-4 km attālumā. Kaut kādā dramatiskā čušlājā, protams, nomedīja to briedi, izvilka ārā visu laimīgi. Tagad kolektīvs nolēma iegādāties divus hantlokus. Abiem suņiem, kas strādā. Nu jā, bet vispār... Un pēc tam tur bija vēl šam... Nu, cilvēki lēnām iepazīstās ar jaunām tehnoloģijām. Tagad drācijas ir, tagad būs hantloks. Un tad mēs gājām ar drātiņu meklēt vispirms vienu ievainotu briedi un drātiņam... Laikam briedis ļoti manāmā veidā pazemināja viņa pašvērtējumu stipri, jo bija kontakts un viņš sāk riet un pēc tam jaunaudzē kaut kādu netālu no manis un pēkšņi suns pārstāja riet un atskrien pie manis, apsēžās blakām un vairs no vietas nekustās. Laikam briedis tīši vai netīši viņam bija ievilcis, viņš laikam nebija gaidījis, kad briežas spēr un apmēram tā. Tur ir briedis. Tur. Tur, ej savāc. Man vajadzēja. Ņem plintu un ej savāc. Tad, nu jā, tu gribi, tev vajag, ej. Tad man vajadzēja ilgi viņam lūgties, lai viņš... Nu jā, nu kā nu jaunas suns viņam pieredzes. Nav viņam likās, ka viņš ir, zin kā, 18 gadīgs čalīts, 15, nu 16, 17, 18 gadīgs čalīts, ka viņš visu zina, visu māk un viņam... Aha. Neko nemāk. Es tam vajadzēja man diezgan ilgi, viņu pierunāt, atkal ņemtu asinspēdu, viņš atkal sāka riet un vienkārši kosmiski briedis ar trim guļvietām ļoti nelielā platībā pēkšņi atraujās visu sunu, es pēc GPS skatos projām, suns paiet 200 metri un atnāk atpakaļ un mēs gājām pa pēdu un tur kaut kāds uzpludinājums un tas ar zemiem visādiem krūmiem un tas briedis iegāja tajā uzpludinājumā iekšā un mēs viņu tā arī nedabojām un tad teica vietējais mednieks, ka nākamā dienā ies atkal. Un pēc tam jaunais mednieks šāva pa vēl vienu otrā mastā briedi, pieļāva milzu kļūdu tajā ziņā, ka pēc šāviena veselu kilometru izspērās cauri mastam pasinspēdu aizdzina to briedi LR ratā un līdz beigās viņam Džeki teica, vai pagaidz zvan labāk Lindai. Un tad piezvanīja Lindai, un tad mēs braucām no viena brieža pie otra, un es jau baidījos, ka suns man tagad vispār nemeklēs asinspēdu, bet ne, cepur nost. Aizgāja pa pēdu, pavadā deguns pie zemes, strādāja, palaidu vaļā, bija kontakts, bet tagad viņš tā ļoti prātīgi. Sāka riet 50 metrus no manas jaunaudzē. Parei, atskrien pie manas, pastās acīs, tur ir briedis, aizskrien. Nu, es ejam lēnām klāt, paskrien, mēs jau 30 metros, šis atkal parei, atkal atskrien pie manas, paskatās, tur ir briedis. Un tā mēs lēnā garā piegājām klāt un nomedījām briedi. Jā, un suns dabūja pakošļāt nik no briedi un saprast, ka patiesībā var arī nomedīt un nav jābaidās. Nu, tā mums gāja. Es biju ļoti, ļoti priecīgi par to, ka viņš atrada to briedi. Jā, bet jaunais mednieks arī bija priecīgs. Šādām situācijām. Nu, kā droši arī pīnieki pīt. Nu, jā, redzēs, vai viņam paliks, viņš paliks dramatiski nikns, vai viņš paliks tāds prātīgāks. Atceros, nu, tā mums gāja. Atceros, mans medību suns vienreiz tādā, nu, arī kucēna karstumā ielica kūdrājā tādā iekšā. Dabūju lekt viņam pakaļ, izvilkt ārā.
Un pēc tam tagad vienmēr, kad ir līdzīga situācija, kad ir šāds, nu tāds kūdrājs, viņš pieiet, viņš viņus ar ķepu pamēģina, vai tā virsma viņu tur, viņš daudz pa galvu, pa kaklu iekšā, nu, jo zika, ka toreiz bija slikti, pamēģina, tur iešu. Nē, tad, nu nē, iešu riņķī. Klausies, Lindula, es tagad pareizi tikko kā atcerējos, a kur tavs suns bija? Mums suns neiedzinē medībās. Viņš ir pilnīgi citiem mērķiem. Un proti? Un proti, nu, ja man gadās kāda šaiza ar šāvienu, tad viņš cūciņa ir tur. Ok, labi. Respektīvi arī uz asinspēdu tīri tu viņu. Jā, tieši tā. Tieši tā. Bet viņš tev mašīnā sēž vai kā? Viņš kad es braucu gaidus medībās, viņš sēž mašīnā, bet uz dzinē medībām tā kā nē. Jo tad viņam, nu, pa lielam sanāk tiešām visu dienu sēdēt tajā mašīnā. Nu, es nezinu, mani suņi visu laiku man ir līdz, mēs ejam pastaigāties un nu, pusdienas laikā vai vēl kaut kur izstaigājamies, un tad kad vajag, tad ejam meklēt tālāk. Bet, okay, labi, šeit mēs par patīkamām lietām tagad varam runāt par nepatīkamām lietām. Nu, ko? Lādē iekšā! Es mēģināju izurpties cauri tiem valsts meža dienesta likuma grozījumiem yes. un sēdēju svētdienas vakaru un kantainām acīm mēģināju sacerēt kaut kādu argumentāciju iebildumiem pret to vaiprātīgo murgu, kas tur ir sarakstīts. Nu, tā kā, nu, piemēram, tas, cik pavirši tas likums ir uzrakstīts, ir tas, ka tur ir... ka valsts meža dienestam tagad būs tiesības pārbaudīt, vai cilvēks ar medību ieroci ir lietojis alkoholiskos dzērienus un tad narkotiskās vielas un tā tālāk. Nu, kā viņš var pateikt, tas valsts meža dienesta inspektors, vai viņš ir lietojis dzērienus vai prozīt konfektes? Nē. Ko? Linda, vēl jau arī tas, kad apstādināt mašīnu, jā? Beigt pārbaudu. Nu jā, vienkārši tā ironija jau tāda, ka mums ir ieroči aprits likumā un visur citur likumos ir minēts, ka aizliegts ir lietot alkoholu, narkotiskās, psihotropās, la vielas, bet ne jau alkoholiskos dzērienus. Nu. Tad sanāk, ka pīrāgu ar šņābi tu vari lietot, bet šņābi vienkārši dzert tu nevari. Vai alkoholisko ēdienu mēs varētu lietot pareizi. Nu, apmēram, nu, izklausās absolūti debīli, bet tā tas sanāk. Tad tev saka, o, jums ir promīles, vai nē, vai es varu pārbaudīt, vai jūs esat lietojis alkoholiskos dzērienus? Saka, nē, es lietojis alkoholiskos ēdienus, jums nav tiesības pārbaudīt. Kaut kā tā. Es uzēdu, redz, nu, tagad, nu, tā, konfekts prozīt. Es nedzēru, es viņus apēdu. Lūdzu. Lielākās problēmas, ko es tur redzēju, ir tādas, ka anotācijā, likuma anotācijā bija minēts tas, ka valsts meža dienests var veikt tās pārbaudes, ja ir pamatotas aizdomas. Pamatotas. Likumā vārds pamatots bija pazudis. Nu nav vienkārši, ja tev ir aizdomas, ja tev sēdi un tev ir kaut kādas domas kaut par kaut ko, ka nepatīk kā Oskaram, tas krekals izskatās un apkaklīti nav aiztaisīt. Man ir aizdomas, man ir tiesības apturēt mašīnu un pārbaudīt. Tas nav pareizi. Jo nu, bet iedomājies. Es vēl vienu, ko pirms Oskars un Indulis izsaka savu viedokli, principā sanāk tā, ka ja es pieņemu, ka policijas darbiniekiem un visiem, kam ir tiesības aizturēt cilvēkus un turēt, apturēt transporta līdzekļus, visi viņiem ir kaut kāda apmācība. Tad valsts meža dienesta darbinieki ir, nu, viņiem ir lielākoties mežu izglītība vai vēl kaut kas, kā, ko, vai viņiem vispār ir kaut kāda apmācība par to, kā droši un pareizi apturēt mašīnu, veikt reidus. Vecajā likumā bija teikts, ka viņiem ir jābūt formām vai atpazīstamības zīmēm. Tagad formas ir vispār izņemtas ārā. Nu, tu nakts vidū, kā mēs esam iepriekš runājuši, tu nakts vidū ar kaut kādu atpazīstamības zīmi, kaut kādu mistisku, ko es nezinu, uzšūtu uz muguras, nelielu skrūtīm, vai es nezinu vēl kaut ko,
tāds var ņemt un tagad apturēt mašīnu policiju, tu pazīsti pa gabalu, tu zini, ka tur nebūs potenciālais noziedznieks, kurš mēģina tev tagad atņemt ieroci un mašīnu. Paņem izprintē no likuma, tu atpazīstamības zīmi, uzliet sev uz kaut kurieni, uzlīmē uz mašīnas un tagad ņem un visus aptur pēc kārtas. Nu, tā kā Polijā kādreiz nevarēja izbraukt caur Polijai mašīnas zaga. Nē, nē, tas ir pilnīgs apsvars, jo īstenībā paskaties, viņi grib uzlikt sev lielākas pilnvaras, gandrīz vai nekā ir pašai policijai. Ja? Iedomājies, ka policijā, policijas likumā ir diezgan, tur diezgan, man liekas, stingri. Tur ir ļoti... Tur ir stingri. Tur ir tieši taisnība. Precīzi. Tur ir tur pateikts, kādā veidā, kuros apstākļos un kāpēc. Ja? Tur ir viss. Un ja tev ir jāiekļūst, un ja tev ir jātiek iekšā kaut kādā privāta īpašumā, tad tam ir jānotiek pēc specifiskas kārtības, un tiklīdz ir iekļūts, un tu esi iekļūts privāta īpašumā, uzreiz ir jāinformē prokuratūru par to, ka tu privāta īpašumā iekļūst. Pēc valsts meža dienesta likuma tagad grozījumiem sanāk, ka ja tevā mājā leduskapī ir brieža gaļas konservi, nu teorētiski, ja tur nav teikts, kas par produkciju, tur vienkārši teikt produkcija, tad tev var nākt iekšā istabā un revidēt tavu leduskapu un prasīt, no kurienes ir tavi konservi nevienu neinformējot. Jā. Nu, tā kā nu, absolūti netiek ievērotas ne sabiedrības intereses, ne tavas personības privātuma. Ne, tur jau, Linda, kas, tur jau bija arī pārkāpts tā kā satversmes, man liekas, kaut kādu panti, tur arī, ja, tur nemaldos 90, kurš bija, ja, tur jau tas, nu, tā kā mums ir tiesības uz privātumu, kur šeit tiek viņas pilnīgā pārkāpts, jo nu, tā kā es teicu, var atkārtot vēlreiz, policijā viss ir, pilnīgi viss ir reglamentēts. Un tu nevar vienkārši tāpat stādināt visu, tad jābūt policijas reidam. Un reids, savukārt, arī policijā ir vesela kārtība, kā viņš tiek reģistrēts, lai varētu pārbaudīt pēc tam, ka tiešām tas tā arī ir. Jo, principā, arī pat mums, piemēram, uz ielas, ja tev apstādina policists, vienkārši tāpat var pārjautāt, kāpēc viņš pateiks, ka tas ir policijas reids, tev pat ir tiesības īstenībā piezvanīt uz 112. Paprasīt, man ir tagad uz šitādas ielas policijas stādiņa, saka, ka tas ir reids, vai tas tā iet. Nu, tev tur apstiprinās, tāpēc, ka viņiem ir zinām kārtība, kā ir jāinformē visi, ja? Tad visi visu zinās. A šeit kaut kāds valsts meža dienas darbinieks tiešām nakts stundā uz meža ceļa kaut kāds grantens tev apstādina. Ko man tagad darīt? Varbūt viņš grib atņemt man ierots vai vēl kaut ko. Nav ne bākuguns, nekas. Jo kopā ar policiju, tad... Formastārps arī vairs nav. Formastārps pat nav vairs... Jābūt formastārps bija vispār izdzēsts ārā. Jābūt ir formastārpam, jābūt ir bākugunim. Jo, okay, jo bākuguns arī tomēr skaidrs, ok, policija, jautājumu nav. Ja? Momentāli, ja? Auto ar traferetiem, nu, traferetēts auto, bākugunis, forma. Tad, nu, skaidrs, viss tā tad notiek. Pasākums, reids, kuru var pārbaudīt attiecīgi, ja? Nevis vienkārši pēkšņi tev iedomājies, tu, sirds var apstāties. Tu tagad ar ieročiem brauc, pieņemsim, ka pat bez ieročiem. Es tagad sēņot ar bērniem brauc. Tu, tāpēc, reids, kāpēc, tā brauc likuma, tāpēc tā likuma tagad var apturēt jebkuru. Es tagad ar ģipiem brauksim sēņot. Tu izskaties teorētiski aizdomīgs nu, ar savu sēņu nazīti. Nu, Un tevi var nu kā, apturēt. Nu, man ir medība auto, man ir pilna mašīna ar bērniem, ar sievu, mēs sēņot bijām. Un tagad pēkšņi vakarā uz meža ceļa izlec kaut kāds džeks un man stādina. Nu, kaut kā nē. Mm-hmm. Es drīzāk, nu, tā kā sausīšos, meklēšu, kur ir mans pipar gāzes baloniņš vai kaut ko tam līdzīgi. Zin, tā kā ielikt kabatiņā hejā, nu, A ja man ir vēl pašaisardzības ierocis, kas tur var notikties, vai ne? Ko viņš grib? Kādā sakarā viņš vispār man stādina? Ko tev vajag? Tu grib man aplaupīt vai vēl kaut ko mežā? Kas tāds ir vispār? Respektīvi, vairāk vai mazāk jautājums ir absurds. Jā, tie labojumi diezgan absurdi. Jēli viņi ir, es pat teiktu. Ja? Un otrs, kas tad neapmierināja līdz šim? Kas tad neapmierināja līdz šim? Līdz šim tas viss bija smuki aprakstīts. Nu ko, lādē iekšā. Ir forša ziemas diena un ir laiks tieši mazo kažokzvēru medībām, mazo plēsēm medībām un
Galvenokārt mēs, protams, tagad runājam par lapsām, ienat suņi guļ, bet tad, kad bišķiņi būs siltāks, tad tie atkal pamodīsies, meklēs kaut ko ēdam. Un tādēļ tagad var ņemt un piekopt vienu ļoti, ļoti interesantu medību veidu, medības ar svilpēm. Un šajā epizodē outdoor eksperts dāvina svilpju komplektu kādam no konkursu dalībniekiem, tiks veikt izloze. Un ir jāatbild uz jautājumu, kas tiek uzdots epizodē. Noskatieties epizodi un ierakstiet komentāru atbild uz jautājumu un varbūt tiksiet, viens no jums tiks pie šāda te komplekta 60 eiro vērtībā. Šeit ir trīs svilpes, Predator Mini, kas ir viegli lietojama, neliela, ieliekam kabatā. Var atdarināt vismaz četras dažādas skaņas. Viena no populārākajām noteikti iesakam arī iesācējiem. Ja negribas komplektu, var atsevišķi tādu nopirkt par 20 eiro un dāvanā būs siksniņa. Tad ir uz janvāri svilpe lapsu riesta skaņa, kas maksā arī kaut kā 22 eiro apmēram. Un... Tās būs ļoti unikālas medības, ja jūs spēsiet atdarināt lapsas riesta balsi un vēl piedevām to nomedīt ar šo svilpi, būs fenomenāli. Un tad ir putna balss, kas, manuprāt, veikalā maksā apmēram 40 eiro, varbūt bišķiņ zem, paskatieties, bet šis te komplekts, komplektā trīs svilpes sanāk, jebkurā gadījumā lētāk nekā pērkot katru atsevišķi. Un vēlreiz no outdoor eksperts šīs te svilšu komplekts būs balvā vienam, kas noskatīsies epizodi, noklausīsies jautājumu, iekomentēs un mēs veiksim pēc tam izlozi un paskatīsimies, kurš uzvarēs. Šām garam. Nu ko, pārlādējam. Kā uzskat, pavisam vienkārši. Līdz šim viņiem bija jāņem līdzi policijas darbinieks, un tagad viņi grib iztikt bez policijas darbinieka, jo visticamāk šo te policistu, ko varētu norīkot kopā ar šo te valsts meža dienas darbinieku, vienkārši fiziski nav, jo policija ir diezgan liels, no tā darba vietu. Jo tā nodaļa, trūkums. Jo tā medību nodaļa, kas pārbaudi, ir likvidēta. Vairāk policijai nav. Vai tā nav? Tā saucamā ārāja nodaļa savulaik, kas bija. Tā jau bija tiesgadna forša nodeļa, manuprāt. Es kaut kur lasīju, es lasīju ziņās, ka tas ir likvidēts. Ok, es saprotu, piedodiet valsts meža dienests par to, ka mēs atkal pa jums runājam, bet jautājums ir par to, ka jā, ok, ja ir problēmas, tās problēmas ir jāsakārto. Tas ir jāizdara tā, lai tos malu medniekus un pārkāpējus un visus pārējos, kurim ir nelāgi nodomi attiecībā uz medību produkcijas ieguvu un tā tālāk, lai viņus varētu ļoti sekmīgi, droši gan vienai, gan otrai pusei apturēt un pārbaudīt. Nu, tas ir mērķis, bet uz trešo lasījumu jau istum cauri alkoholiskos dzērienus, kas ir vienkārši absurds no juridiskā viedokļa, nu, taču, nu, come on, nopietni. Nu, un mani vēl ļoti intriģē, kā viņi grasās pārbaudīt narkotisko vielu šo te klātbūtni organismā. Jo tur ir tādi divi ekspres testi, es te vienreiz interesējos, ir, kas iekalās var pārbaudīt, un otrs ir urīna tests. Un trešais variants ir vienkārši vēstas medicīnas iestādi. Nē, nu jā, Vindul. Tas kā inspektors teiks, nu tagad lūdzu trauciņš, tur visu daram. Tāpēc, ka arī policijas valsts, tāpēc, ka policijas likumā ir arī aprakstīts, kādā veidā un ar kādām metodēm pārbauda kārtība. Alkoholu un visu pārējo. Tur kārtība, ir kārtība uzrakstīt. Šitien vienkārši, un pēc tam bija teikts, ka okei, tur visu to pārējo, ko neatrunā likumā, pēc tam liks iekšā noteikumos. Nu, nopietni, nu. Ja valsts policijas likumā ir konkrēti viss atrunāts punkts pa punktam, kā ar ko pārbaudīt. Nu, droši vien vēl ir kaut kādā kā noteikuma, varbūt ne viss. Protams, bet tas viss ir likumā, nevis noteikumos. Tas pat nu, tad, to ir runa. Jēlu, kā Oskars teica, likumu vienkārši stop un viss viņam, nu?
Nu, pagājušajā nedēļā, kāpēc vispār izmaiņas jāveic? Kāpēc valsts meža dienas neveic savādākas izmaiņas, ja? Viņi tagad palielināja, sākoties ar to, ja arī nedrīkst aizmirst, ka ir palielināts izmaksas par licencēm, ja? Palielinājām, tad nu pa medību atļaujām. Palielināja vēl arī medību atļaujas ārzemniekiem kosmosā. Visu laiku kaut kas notiek tāds, kas nav tā kā par, respektīvi par sabiedrības interesēm. Nu, tas ir tā kā pret, es nesaprotu. Un tagad šis vēl papildus, sveiki, tagad mūs vēl sāks kontrolēt vēl. Tā kā nezinu, ko ir tā kā noziedznieks, ja? Ķeriet malu mednieks, nevis medniekiem čakarēt prāt. Nu, tas tāds, nu. Jautājums, ja? Nu jā, bet tagad teiks, tagad brauca pa mežu, brauca malu mednieks pa mežu, un mums nebija tiesības viņu apturēt. Nu, tas tā būs tā argumentācija tev. Nu, bet tad vajag atjaunot atkal. Bet tur jau tā lieta, ka ir jābūt pa... Tas, ka tu vienkārši brauc pa meža ceļu naktī, tas nav pamatots aizdoms, lai tevi apturētu. Nu, tad tur ir jābūt ir virknei kaut kādu, es nezinu, priekšnosacījumu, varbūt kritērijas, es nezinu. Nu, man liekas, ka tas, kur Induls brauca līdzi, kur bija, un es braukus līdzi, kad bija tas tandēms valsts policija un valsts meža dienests, ka tas bija ļoti labs un ļoti efektīvs risinājums. Viens pārzina medību, viens pārzina medību jomu perfekti un var norientēties situācijās, otram ir reāls tiesības aizturēt, izņemt, pārbaudīt, darīt visu iespējamo un braucot, apturot, izkāpjot cilvēkam ar policijas formu, nu nevienam neradīsies jautājumu, mēs jau smējāmies, nu tā kā, nu jā, nu man arī mežā pēkšņi, es daudz vienu pati pa mežu vakarā arī mājās braucu, kāds man nāks kāps ārā un mēģinās man apturēt. Es braucu prom, zvanu 112, saku, man kaut kāds trakais seko līdz, braucu uz pirmo tankšteli, kur ir kameras un mēģinam atrisināt situāciju. Nu, ka, nu tā kā nopietni. Nu, tad, nu, nē, šeit arī kaut kādēļ, kas tad jāsim neizdomās. Negribēja atbildēt par to. Viņi arī, man liekas, negribēja atbildēt par to traucēšanu, tāpēc, ka viņi cer, ka šito te likumu pieņems, un tā, ka pieņems likumu, tad viņi varēs netraucēt iet un pārbaudīt. Bet tad vajag to līdzsvaru tā, ka tu vari netraucēt normāli medīt un nomedīt, tāpēc, ka ir Āfrikas cūkmēris, ir postījumi un vispārējais, bet arī, ja vajag, tad nu, var notikt pārbaudus, un tev var pārbaudīt, kā Arvīts Uzols teica, apusēji, cieņpilni, tā kā ir cieņa pret vienu, cieņa pret otru un viss. Pēc būtības jau tieši tā arī ir. Un kā tad tā sanāk tā, kad valsts meža dienas galva saka vienu, bet kaut kas cits dar kaut kas savādāk vai kā? Tur man neiet kopā. Nezinu, kas tur notiekās. Jā, mēs tur runājam. Arvīts arī teica, ka galvenais ir prevencija pareizi. Nu, prevencija. Nu, šeit jau ir tāds jau tāds jau. Neteikšu, ka baigā... Nu, prevencija. Šeit jau būs pilnīgi visi tļautība, principā. To jau nu, arī un tad nu, tas un mēs jau arī esam vienmēr runājuši, ka tas labākais risinājums būtu, nu, tagad, okei, okay, mēs visi sanākam kopā un izvērtējam tos situācijas un apstākļus un tos kritērijus, kā mēs apusēji cieņpilni varam vienoties par kaut kādiem nosacījumiem likumā, kas veicinās valsts meža dienesta iespējas apkarot malu medniecību. Nu, bet kāpēc tas bija, ir radusies sajūta, ka tas tika bīdīts cauri, absolūti tā, nu, pēc iespējas ātrāk, lai neviens neko nepamana, lai neko neizlasa, un mēs tur kaut ko iestumsim iekšā, un kaut kas tā. Es nezinu, vai tas tā ir, bet ir radies tāds iespējas. Nu, tāds, ja, bet viņš ir, labi, zini, tikai sagatavots uz, kā lai saka, tā kā sagatavots, zini, kaut kur. Tas jau ir trešais lasījums. Tas ir trešais lasījums jau. Nu jā, no ātri, ātri, pa fiksom beigās. Ja būtu izgājis tās pagājušā ceturtdienā, tad viss. Nu labi, tā sistēma tagad, kā tas notiek, ir no vairākām pusēm, es zinu, ka ir iesniegti iebildumi, ne tikai Latvijas mednieku asociācija LMS ir aizsūtījis, un vēl kaut kādus iebildumus es redzēju. Haralds Barviks, es zinu, rītā iet uz Saeimas komisijas sēdi par šo jautājumu. Un tad visticamāk viņš būs vai nebūs vai parādīsies ceturtdienas, nu, tas jau ir pagājušā nedēļā noticis, tad mēs zināsim, kas notika.
bet vai būs pieņemts, vai nebūs pieņemts. Nu, tad mēs skatīsimies. Es domāju, ka tas ir jāpārstrādā. Ja šī joma ir jāsakārto, ok, mēs esam atvērti diskusijām un sakārtojam, kur ir problēma, bet šitais ir kaut kā šausmīgi. Pretrunā ar visiem valsts, labas valsts pārvaldības principiem. Absolūti. Tāpēc, ka valsts iestādēm, ko viņi aizmirst atkal un atkal, ir valsts iekārtas pārvaldības likums, kur ir uzskaitīti principi, kas ir jāievēro valsts iestādēm. Un viens no svarīgākajiem principiem ir tāds, ka tad iestādi strādā sabiedrības labā. Punkt. Jā, bet šobrīd šķiet, ka tā īsti nenotiek. Tā kā, nu, tāda policeisku kārtību, nu, katram pielikt klāt inspektoru, un tas skatās uz pirkstiem, tik līdz pirksti kaut kā ne tā saliecās, tā viss. Nē? Ok, labi. Tad gaidam, un es domāju, ka nākamajā epizodē mums jau būs kaut kāds feedbacks, vai tā, teiksim, tāda atgrieziniskā saita par to, kas tad notika, pagājušo nedēļu, kas, respektīvi, tad, kad jūs šo klausties, tad tas ir pagājušā nedēļa, ka mēs ierakstam, tas vēl tikai notiks, bet, ja, respektīvi, mēs par to tad runāsim droši nākamajā epizodē, nedaudz un pastāstīsim, kas tā tur nu bija. Nu ko, pārlādējam. Un, protams, decembris jau ir klāt, un ir pats mums galvenais laiks, pats būtiskākais, pats svarīgākais ir abonēšanas kampaņa. Un šogad, kā parasti, var abonēt gan cilvēki tikai 12 numurus žurnālu vai arī 12 numuri plus 3 pielikumi. Šis ir aktuālākais jaunais pielikums Mednieka gads, kas tagad vēl ir nopērkams veikalos, un ja jūs bijāt abonējuši pielikumu, tad to kopā saņēmāt arī jau paskastītē. Nākamā gadā būs 3 pielikumi, viss par gaidas medībām, viss par dzinē medībām un Mednieka gads. Jau tagad mēs vācam bildes un jau gatavojamies nākamajiem pielikumiem. Tātad kopā 12 numuri bez pielikumiem, 12 plus 3 kopā ar pielikumiem, dāvinā kalendārs, iespēja piedalīties loterijā un dabūt ieroci no CIA ieročiem, bet tikai tie, kas abonē uz gadu. Loterija būs kā parasti kaut kad janvārī, tiks izlozēts viens laimīgais, kas tiks pie ČZ karabīnas. Mums ir daudz video, iepriekš arī safilmēt, sataisīt, arī raksts žurnālā ir par to ieroci. Ko ar to darīt, kāpēc tas ir tik foršs un galvenais. Abonējiet, esiet kopā ar mums, lasiet par medībām, vienmēr sūtiet savus jautājumus, mēs centīsimies rast risinājumus un atbildes šom garam. Šā garam jaktei būt. Žurnāls medības. Vēl pēdējā tēma par vilkiem. Es zinu, ka... Jā, tur ir tā vilku drāma turpinās, jo es sapratu, ka Haralds Varviks bija no Latmas, es varbūt kāds cits arī bija, bet es ar viņu šodien runāju, ka piedalījās Saima arī komisijā kaut kādā par vilku jautājumu, jo lielu traci tagad ir vairāki deputāti sacēluši tieši par to, ka ir postījumi un neviens kompensācijas nemaksā un neviens nemēģina risināt un tā tālāk. Un rezultātā tika spriests laikam vai nonākuši pie trim punktiem. Pirmais ir jāpārstrādā sugas aizsardzības plāns, kurš ir novecojis, okay? Bet tas nebūs ātrs risinājums, tas diezgan ilgu laiku paiet, kamēr visu apkopu atjauno, kamēr ir diskusijas, sabiedrības apspriešana, iebildumi un vispārējais, tur tas tās visas sanāksmes, es domāju, būs tā, ka tu ļoti daudz nervu stronga un tad tu vari iet uz turienes atdzeries. Un pāris gadu. Divi, tik daudz nebūs, bet nu, kaut kādu varbūt tās uz nākamā gada beigā mēs varēsim runāt par jaunu plānu. Otrais ir tas, ka bija spriests un runāts par naudas finansējumu prevencijas pasākumiem, kas ir pilnīgi loģiski. Un arī teica, ka esot atrasts kaut kādā veidā kaut kur zemkopības ministrija kaut kas finansēja un kompensāciju sekšanai par vilku nodarītiem postījumiem, kas arī ir absolūti loģiski. Tikai es domāju, ka
Tad, kad sāks reāli ziņot par nodarītiem postījumiem, tad, kad maksās kompensācijas, tad viņiem tās naudas tur pietrūks reāli. Nu, visticamāk, jo par tiem vilkiem sociālajos tīklos ik pa brīdim parādās un grupās, nu, negluži katru dienu, bet nu tā, reizi nedēļā. Nu, pēdējā laikā diezgan daudz. Nu, diezgan daudz, jā, tieši tā. Tā kā kaut kas ir sakustējies, bet atkal kārtējo reizi tikai tāpēc, ka deputāti sākuši runāt, tad, kad visa sabiedrība runā, tad visiem ir viena alga. Varbūt kādam deputātam aitiņas apkoda. Jā, tāpat kā Urzulai. Jā, es tieši uz to paralēlas velku. Varbūt kādam no platā gala deputātam biznesis vairs neiet raitiņām vilku dēļ. Nu, tā kaut kā, draugi mīļie, tas ir šīs epizodes aktualitātes. Man šitais te mūlītis grib šausmīgi ēst un ārā. Šitais te mūlītis, jā. Jā, man arī te, man nav mūlītis. Te mazies krēdi pa istabu. Bet, nu, ja kurā gadījumā, jā, ko es gribēju teikt, to, ka interesants tēmas, notiek kaut kāds, nezinu, pilnmēnes kaut kāds sāsinājums attiecībā arī uz dažādiem... Reāli. Kaut kāds pilnīgs kosmos, to varētu teikt, bet labi, nu, kā lai saka, izdzīvojām ne šitādas, arī lielāks mēsls esam pārdzīvojuši, tā kā pārdzīvosim arī šos un mēģināsim, tā jāpacīnās nedaudz ir, jā, un nevar tā atstāt tā vienkārši kaut kādas dīvainas. Lēmums laist cauri. Nē, tā nebūs. Nāksies pārstrādāt, nu tā kā noslīpēt. Cerams, ka nāksies. Pats galvenais, tā kā ņemt vērā arī sabiedrības interesi. Un to tajā brīdī tā sabiedrība esam mēs mednieki, kas ir gandrīz ap 20 tūkstošiem aktīvo mednieku. Vai ne? Tā kā jāņem vērā šāds te elektorāts. Tā. Nu ko? Lādē iekšā. Draugi, jā, šodien mēs esam šādā te interesantā veidā esam pieslēgušies, jums patik atcerieties, ka spiežiet laikus mums, ja, mums tas ļoti super svarīgi. Un starp citu, ja kāds ir pieslēdzies uz beigām, neaizmirstiet paskatīties iepriekš. Šajā raidījumā ir foršs konkurss un neaizmirstiet uzrakstīt atbildi apakšā komentārā. Tas ļoti, ļoti noderēs, un kāds no jums kaut ko forši iegūst. Jā, un uzrakstiet, kā jums patika. Es saku, un uzrakstiet komentāros, kā jums patika epizode šajā platformā. Mēs te taisam šodien eksperimentus. Induli? Jā, un tad neaizmirstiet zvaniņu, jo mūsu video kanālā ir daudz dažādas interesantas informācijas, ne tikai podcasts šā garā. Dažādi testi, eksperimenti, un mums ir maksas kanāls. Divi maksas kanāli ar ļoti vērtīgu informāciju īpaši jaunajiem medniekiem. Un Linda, tev tāds svarīgs sakāmais vienmēr beigās. Jā, savāciet suņu kakas. Savāciet suņu kakas. Šaujiet darā, dargi draugi, šaujiet darā. Nemēslojiet mežā, nemēslojiet nekur. Ja jūs redzat, ka kāds to dara, tad aizrādiet un savāciet savus sūdus. Jā, un īstenībā jā, tagad, ja godīgi, ja domājies, nu tagad piesnīguši pat mikro rajonā, nu savāciet savu suņu sūdus, Mihai, nu tiešām liekas, ka sniegā pakakā suns, tad viņi var nesavākt. Ņemamies nost. Masts beidzies.